Laiks pēc PSRS sabrukuma bija brīdis, kad Krievija patiešām vēlējās būt daļa no rietumiem, un tāpēc rietumu spiediens, it īpaši ASV prezidenta Billa Clintona un Zviedrijas premjera Karla Bildta personām, kuriem bija labas attiecības ar Borisu Jeļcinu, pārliecināja Krieviju miermīlīgi izvest mantoto PSRS karaspēku no Austrumu un Centrāla Eiropas. Piemēram, Vācijā tolaik bija izvietots līdz 500,000 padomju karavīru. Toreizajā Čehoslovākijā ap 17 tūkstošiem. 30 years ago, the withdrawal of the last Soviet Russian troops, they were an important point in German history, in European history and maybe beyond. It was about freedom. Toreiz diplomātija un rietumu spiediens nostrādāja. Bet tagad ir pavisam cita Krievija, teica Lietuvas vēstnieks. Yeltsin wanted to have close relationship with the West, and therefore any, I mean, pressure, any encouragement from the West was accepted positively. Now Putin didn't care about the Western reaction. He simply does what he is planning. Par godu 30 gadiem kopš padomju armijas aiziešanas NATO telpā sarīkot arī fotoizstāde. Vācu fotogrāfs, kas toreiz fotografēja padomju armijas pamestās barakas, atzīst, ka tajā brīdī pat nenojautis, cik lielā mērā šis mirklis iezīmēs ēras beigas. It was an atmosphere today you would call it lost places. So the soldiers were gone, of course, and I very quick focused on the pictures they painted in the buildings and on the walls, and that was interested me most because this was remnants of the past for me. Taču diplomāti arī atzīst, lai arī Krievijas armijas aiziešana bija vēsturisks solis, tomēr Maskava savu ietekmi pilnībā nav zaudējusi. The withdrawal of Russian troops from our territory didn't mean that they would withdraw their influence. So there are still operations going on, so I guess here we are very well aware of it. Brīvība un suverenitāte ir nepārtraukta cīņa. Un tāpēc NATO šobrīd ir aktuālāks nekā jebkad. Ilze Nagla, Latvijas televīzija no Briseles, Beļģijā.